Re, viss ēters ir te! 5. oktobrī parakstīts savstarpējās palīdzības pakts starp Latviju un Padomju Savienību. Parādes formā Dailes teātrī visā godībā mums kameras priekšā stājas Kārlis Ulmanis, kā no fotoalbuma izkāpis. Lai atdzīvinātu vēsturiskos notikumus un izrādē, kur pazuda valsts, satiktos ar savu vārda brāli mūsdienās. Kā mēs paši rīkotos tajā situācijā, kurā viņš bija nonācis? Būdams, teiksim tā, diktators arī savā ziņā, ja? Un attiecīgi tur ne tikai prioritāte, bet arī ir atbildība cita. Bet galvenais ir tas cilvēks iekšā, ka tur aiz visu tās čaules ir tāds mazs trausls zemgalietis. Sveiks, jaunais certs, un kā man jūs godāt? Jā, atvainojos. Kārlis Ulmanis. Jā, un kā jūs sauc? Esat no Skautiem? Nē, es esmu no Rīgas. Māma man nosauc par godu jums. Jā, Kārlis! Ulmanis! Jo cauri savam tēlam, ko šis mans tēls meklē, esmu nodefinējis, ka viņš meklē tādu mieru sevī, ka viņā ir dusmas, viņā ir kaut kāds naids, bet viņš grib tik no tā vaļā, viņš negrib karot. Šī izrāde ir kā šim tēlam tāds psihoterapeita apmeklējums. Visiem būs jāstrādā tik daudz, cik iespējams. Režisors Toms Treinis kopā ar radošo komandu meklē atbildes uz dažādiem jautājumiem, pētot dokumentus un skaidrojot Ulmaņa režīma vēsturisko personību rīcības motīvus un notikumus 1940. Gada jūnijā Latvijai zaudējot neatkarību. Mēs izrādēsim mēģinājuši tā teikt atrast to vidusceļu starp mūsu fantāziju un vēsturisko patiesību. Sākot iesaistīt šo darbu, arī manī bija tā vēlme noskaidrot kaut kādā mērā to vēstures patiesību. Vai kaut kādas tos notikumu secību un kas turēs tā slēpjās. Izrādes veidotājs iedvesmojušas mākslinieku Raimonda Staprāna Lūgas un divi Dailes teātra uzvedumi. 1989. Gada iestudējums Rīgas pilī 4 dienas jūnijā ar Uldi Vazdiku Kārļa Ulmaņa lomā un Gūstekmes pilī. Jauno iestudējumu kā dokumentālu detektīvu, kur pagātnes varoņi satiekas ar mūsdienām, radījis dramaturgs Matīs Gricmanis. Mēs sapratām, ka patiesībā mums ir divi Ulmaņi. Mums ir šis vēsturiskais Ulmanis un mums ir tas Ulmanis, ko mēs redzam, kur viņš kaut kur projecējās tajos mūsu iedomās, mūsu fantāzijās, kāds Ulmanis vajadzētu šajos apstākļos, ka te patās ļoti, ļoti netālu no mums notiek reāls karš, kas ļoti atgādina par tiem notikumiem, kas risinājās Latvijā 39. un 40. Gadā. Savijot fantāziju un vēstures faktus, uz skatuves valdes spraigi dialogu starp sešiem vīriem. Jauno mūsdienu cilvēku Kārli Ulmani, kurš grib saprast vēsturi, un prezidentu Kārli Ulmani, kā arī ārlietu ministru Vilhelmu Munteru, sabiedrisko lietu ministru Alfredu Bērziņu un Ulmaņa sekretāru Mārtiņu Upenieku un ģenerālu Balodi. Lai kas notiek? Agresija. Vardarbība pēc cilvēka, tas ir briesmīgākais, kas var notikt, tas ir viens. Un otrs, ka lai mazai tautai nav tiesību pašaizsargāties, celt, teiksim, savu pašapziņu un atbildēt uz jautājumu, vai es būtu tas cilvēks, kas varētu, teiksim, nevis braukt, laisties prom, bet nu, nostāties pretī. Tur vajag liela vīrišķība, ko Ukraiņi mums tagad rāda. Dokumentālais detektīvs pirmizrāde piedzīvos jau šovakar. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.